Čau visiem! Esmu atpakaļ ar jaunu Side SMP videoklipu. Šodien esmu atpakaļ šajā pašā Side SMP serverī. Šī jau būs 10 epizode, to cik ko saprast. 10 epizodes pa vairākam mēnešiem ir diezgan maz īstenībā. Būs mums jāmēģina bišku biežāk šīs epizodes publicēt, ne tā. Tagad atrodos, es nedarā. Vispār, man šiek, es neesmu nevienu epizodu no šīm 10 sācis nedarā. Kāpēc vispār šeit es esmu? Tāpēc, ka es paskatījos uz šo portālu un saprast, ka viņš izskatās ļoti slikti. Paskatieties, kā tad ticēs vienkārši kaut kādi random bloki selekti, varbūt jūs jautāsiet, kāpēc tā, tas ir viena vienkārši iemesla pēc, lai citi nenāktu iekšā manā bāzē, tā kā tagad vairs nevar uzlikt šeit savā zemē, šajā zemē, ka nevar nevis ienākt iekšā, man vienkārši vajadzēja šeit aizbūvēt visu cieti savādāk, man jau viens bija vienā iepriekš epizodē, es nemaldos, vai pareizi sakot tiešraidē, viens jau bija ticis manā bāzē, vienkārši laika man zekojot vai kā savādāk, tāpēc vajadzēs man visu laiku šeit pagaidām tā taisīt ciet, bet es domāju, ka mums vajadzētu uztaisīt kaut kādu portālu māju, tā kā, nu ne māju, bet tādu, tā kā es nezinu, šeit sienas, varbūt kaut kāds griezus, lai nevarētu tik vienkārši tikt iekšā. Es vienīgi nevaru izdomāt, kā mēs to darīsim. Problēma tāda, ka tiešām varētu būt gadījumi, ka man kāds seko un varbūt tiks iekšā tajā mājā kopā ar mani. Kā jūs saprāt, to vislabāk varētu uztaisīt? Es noteikti gribētu dzirdēt jūsu domas, jo šodien mēs to nedarīsim, šodien man ir citi plāni, bet es tiešām gribu dzirdēt jūsu domas komentāros, kā jūs domājat, varētu uztaisīt drošu un kārtīgu ieejumu mūsu bāzē, caur nederu. Es to pagaidām vēl neesmu izdomājis, varbūt jums būs kādas labas idejas, tāpēc labi, to mēs darīsim citu epizodu, šodien es kaut ko gribu padarīt mūsu bāzē. Un es domāju, ka mēs varētu kaut ko padarīt tieši šajā bāzes daļā, ieskatot šo tuneli, kurā man šķiet, ka nu vismaz kādu mēnesi stabili mēs neesam neko darījuši, ja ne visus divus mēnešus. Šeit pagaidām ir kaut kādas krāsnes, kaut kādas lādes un vairāk nekas dišs, tā kā noteikti šeit būs kaut kas mums jāpadara. Īsi vārdi daži par šo te vietu. Es starp epizodēm mēģināju šo te uztaisīt nedaudz labāk. Es jau biju minējis, ka mēs šo te vienam taisījuši, ka man nepatīk, kā šis viss sanāca. Tā arī man nesanāca neko šeit dīži labāk uztaisīt, tā kā pagaidām es domāju, ka vienkārši neskrīsimies, iedomāsimies, ka šeit ir viss labi, es domāju, ka kādu citu epizodu šeit visu smukāk uztaisīsim. Šodien būs mūsu mērķis šī te vieta, un tu laikam sāksim ar to, ka man ir jāatbūt kaut kādi materiāli. Ok, vajadzēja būt tā, ka esmu savācis aptuveni tik daudz koku, cik mums vajadzēs arī šodienām. Šeit ir, nu, kaut kur astoņi saki, no zvairāk astoņi saki ar koku, kā arī papildus vēl saplingi, ja gadījumā mums pietrūks, bet es domāju, ka pirms mēs sāksim kaut ko arī šeit reāli būvēt skaistumam un tā, mums jāuztaisa kaut kas praktisks. Es tā padomāju, joprojām šeit baga labi neizskatās, bet kā iepriekš bija minēts, uztaisīs minūtes skaistā kādu brīdi. Iedomāsimies, ka kāds ienāks par šo to portālu iekšā, kāds apmeklētājs, es domāju, ka noteikti mūsu bāzē varēs arī kāds atnākt un apskatīt, kā viss izskatās. Bet es tomēr gribētu uztaisīt durvis. Durvis, reāls durvis mūsu bāzē, jo noteikti būs brīži, kad es negribēšu, lai kāds man traucē, bet negribēšu to portālu tur atkal taisīt ciet un tā. Es gribu reālas durvis mūsu bāzē. Bet tad kā mēs to īsti varētu vislabāk panākt? Es tā padomāju un sapratu, ka tā vietā varētu taisīt kaut ko ļoti redzētu un sarežģītu, es nezinu, kaut kādu sētiņu vai ko citu, kurie tāpat varētu pārlidot pāri. Es sapratu, ka mums ir jāuztaisa kaut kas tāds, kas ir iespējams tikai Side SMP serverī. Un ja gadījumā nesapratāt, es biju domājis par dispenseriem. Dispenseri šajā Side SMP serverī, teikšu, tā ir tā diezgan īpaši. Viņi ne tikai kaut ko špļauj ārā. Manuprāt, špļāvējiem jābūt droperiem, burtiski drop špļaut ārā kaut ko. Dispenseri Side SMP serverī var arī uzlikt blokus. Šeit reku dažos dispenserus ilgi iekšā es gravelā varētu parādīt, kā tas strādā. Uzpēdīšu šo te slēdzīti, un kur ir, vienkārši viņi tā kā uzlika tos blokus, bet tā kā tas ir gravel ar gravitāciju esošu blokus, tā kā viņi tā kā nokrita un reku vēl viņi nokrita, un manuprāt, šis ir ļoti labs veids, kā mēs izvedosim šīs durvis, protams, nevis no gravel, bet no kāda bišku skaistāka bloka, kurš var krist, un es domāju, ka tas bloks būs kaut kāds konkrēt powder, vai cementa pulveris, lai mēs varētu uzsēsīt, mums laikam vajag dabūt bišku bone meal, rekursē bija iepriekš sadabūjis bišku smiltis, kuras ir nepieciešamas priekš tā pulvera, jā, rekuri grey concrete powder, bum! Un tad tam arī vajadzētu pietikt, jā, okay. Un tagad paspēdīsim šo te slēdzi, reku vienreiz nokrita, otrreiz nokrita, trešreiz, ceturto reizi, un 5 un 6. Ir! Mums ir durvis gatavas, jā! Manuprāt, arī tāda pelēcīga krāsa vislabāk izskatīsies no visām iespējamām konkrīta pulvera vai kādām citām krāsām. Šeit visdrīzāk būs ciet, kā jau priekš laikam bija minējis, bet jā,
manuprāt, tas izskatās labi. Bet, manuprāt, mēs varam bišku labāk. Es tā padomāju, saprotu, ka tās durvis pēc būtības jau ir gatavas, tā kā mēs varam 6 reizes tās to pugu spaidīt un pēc tam visu nojaukt noskumus, ka atkal attaisīt vaļā. Bet kāpēc tu darīt, ja ir redstones, kurš var izdarīt to mūsu vietā, re, kur ir šeit, man tagad ir tādā, varbūt liekas bišku sarežģīt redstone sistēmu, bet īstenībā nemaz galīgi nav, kura vienkārši 6 reizes ieslēgšu šos dispensers, re, kur uzliku šeit vienu pogu, īstenībā tā poga atradīsies šeit, re, kur jau vienu uzliku pogu, vienkārši tā varētu labāk jūs redzēt, re, kurš uzspiedīšu šo te pogu, un vajadzētu būt tā, re, kur ir 1, 2, 3, 4, 5, 6, es ceru, ka jūs dzirdējāt to 6 klikšķus, varētu uzspiedīšu, klausamies. 6 klikši, ļoti jauki. Es tev nesāsīšu, kā šis redstone strādā, viņš ir pavisam vienkārši šeit ir tā kā pistons apakšā, kurš vienkārši uztaisa vienu tādu ļoti mazu pulsu, kurš ieslēdz šo tā kā kloku. Cik es saprotu, tas klok strādā pēc tā principa, ka šeit iekšā šajā droperī ir vienkārši kaut kādi nestakojumi itemi, kur vienkārši jo vairāk ieliek, jo laikam jo vairāk pulsi būtu, tā kā jo vairāk pulsi. Es īsti nezinu tiešām, kā šis strādā internetā, viss kaut ko bija sameklējis, kā kaut ko tādu būtu gatavu, un kaut kas tās arī man sanāca. Tā kā jā, 6 pulsi, kur ir no šīs te vietas arī strādās, kur nospiedīšu 1, 2, 3, 4, 5, 6 ļoti jauki. Mūsu durvīm ir problēma. Viņas šobrīd var aiztaisīt ciet, bet viņas nevar labā veidā attaisīt vaļā. Lai viņas varētu attaisīt vaļā, mums būtu viss tas konkrēti powder jāsaroka ar mūsu lāpstu. Manuprāt, tas nav labi, tāpēc es iesāku vienu tādu, neteikšu, ka baigi mazu, bet tādu kā redstone sistēmu, kur arī atradu internetā, viņas sauc, es nemaldos, one block wide block swapper, kaut kas tāds. Tā kā samaina viņš pēc būtības blokus, tā kā tu parādīšu, ar kā tas strādā. Šeit mums augšā tā kā šajā līmenī būs grīda, kur šobrīd es šeit staigāju. Šeit izveidoju šīs grīdas redstone vienu septīto daļu, kā saka, tāpēc tagad var parādīt jums, kāds apmēram strādās, re, kur nospiedīšu tagad šo te pogu, un tas call bloks nomainījies pret sprūskoku. Un tā kā tas viss tagad strādā, es nomainīju vienu tiem blokiem pret stone slābiem, jo noteikti kāds no jums nesaprat īsti, ko šis mums dos. Ideja tāda, ka tagad iedomāsimies, ka durvis ir aizsaisītas ciet. Protams, pagaidām tikai viena septīta daļa no šīm durvīm ir pabeigtas apakšai. Tāpēc mēs gribam viņus sākt attaisīt vaļā. Es tagad tā kā aiziet drīzāk šeit un nospiesu šo te pogu, kas pagaidām šeit nebūs. Vienkārši viņu pēc tam savienošu kopā ar visiem šim tad apakšējo redstone, bet jā, tātad mēs varam tagad nokāpt šeit lejā. Nospiesu šo te pogu un kā jūs domājat, kas notiek, kad gravels satiekas ar slābu? Nekas slabs gravelam nenotiek, viņš tā kā saplīst. Tā notiek man šiek ar visiem sandu un gravelu visiem šiem blokiem, kas šādā veidā gravitācijas ietekmē. Krīt, kad viņi tā kā nokrīt uz kaut kādu torču vai slābu vai ko citu viņi saplīst, tāpēc šādā veidā mēs varēsim nospiest pogu, viss nokritīs savāks, makal nokāpsim, aiziesim uz turi un nospiedīsim vēlreiz pogu, vot šādā te veidā, un mūsu grīda būs atpakaļ tā sākotnējā izskatā, tāpēc kaut kā tā, tagad es šo tad visdrīzāk vēl 6 reizes šeit, vienkārši burtiski to pašu uztaisīšu vēl 6 reizes šeit, tad noteikti vajadzēs šo te visu savienot ar to pogu, bet tas vairs baigi sarežģīt nebūs, tāpēc, ka man visi materiāli ir savākti. Labi, man šķiet, ka nu esmu pabeidzis šīs durvis. Es tā kā visu redstone tikko pabeidzu. Es domāju, ka nu ir laiks tam ģenerāli testam. Es saliku arī tieši tik daudz konkrēti powder katrā dispenserī, cik mums ir nepieciešams vienai testa reizei. Tāpēc, jā, šeit ir tātad šis grīdas augstums. Protams, mēs arī tūdei šo te grīdu uzsēsim daudz, daudz skaistāku. Šo te tuneļa grīdu vismaz, nezinu kā pa turieni, bet labi. Iesim pie šīs te pirmās pogas. Varbūt arī uzliksim šie kaut kad zīmē, varētu paši atcerēties, kas ir kas, bet es domāju, ka mēs tik bieži neizmantosim, varētu kaut ko aizmirst. Kaut gan tas bija neloģiski, bet labi, aiziet, spiežam šo te pogu, vai tas nostrādās. Un, yes, perfekti, neviens klišķis vairāk nebija, tieši viss 6 reizes ieslēdzās viss un viss ir tā kā vajag. Wow, ok, labi, vai arī strādā šī te poga, to mēs tūdēļ redzēsim, tāpēc spiežam šo te pogu un, ir, vajadzēja būt tā, ka man būs precīzi taks ar šo te inventorijā. Precīzi taks, perfekti, yes, tas strādā kā vajag, tad laikam sanāk, ka ir 30 laikam konkrēti priekš katras reizes, jā, es domāju, ka noteikti papildināsim šos visu dispensers ar vairāk nekā vienai reizi nepieciešamo konkrēti daudzumu, lai nevajadzētu man visu laiku viņu tur augšā papildināt, vienkārši iemetīšu vienā dispenserī, jo nav nemaz tik lēni viņu tur papildināt, bet tas ir no baigi efektīvi, un, protams, būtu ļoti interesanti, ja varētu kaut kādus hopperus tur un tā, bet vienkārši šajā gadījumā tas nav īsti iespējams, jo pišku par mazi vietas mums šeit ir, bet nekas, šādas sistēma strādā, kas manuprāt ir ideāli, tāpēc tagad varam nospiest vēlreiz šo te pogu, vai šādā te veidā, un rekord, ko parādīsies mūsu īstā grīda, nosacīti sakot, tāpēc jā, ļoti jauki, viss nu šeit strādā kā vajag, oi, tagad laikam ir laiks šeit visu skaistāk uztaisīt.
Tas ir ok, laikam viss nu ir savākts. Atkal vajadzēja man pa pusi pasauli lidot un meklēt kaktusus. Reāli es biju meklējis tiešām tūkstošu bloku attālumā no manas bāzes. Nevienu neatradu, tā kā beigās nokuļu atpakaļ spaunā un nopirku kaktusus. Īstenībā vajadzētu tā no sākuma darīt, nevis tur baigi čakarēties. Bet labi, es domāju, ka šim ceļam mēs izmantosim līdzīgu tematiku, kāda būs man šie, ka mūsu pārējai bāzei. Tādā ziņā, ka mēs izmantosim dabīgus elementus. Tā kā reizē, ka šeit mums augšā ir tā kā nevis vienkārši parasts stikls, bet stikls kopā ar lapu blokiem. Manuprāt, tie piedod tādu ļoti interesantu izskatu šim kupolam, un es domāju, ka tie piedos arī ļoti labu izskatu šim ceļam, tāpēc šeit tā kā pa malu redzēt būs šādā veidā zāles bloki. Varbūt no sākuma tas liksies nauds dīvaini, bet tas nav dīvaini, tas tiešām tī labi, manuprāt, beigās izskatīsies, tāpēc šādu vienkārši saliksim šeit šo zāles blokus. Un es domāju, ka pašu grīdu mēs vispārīgi vedosim no koka kaut kāda. Mēs drīzāk, es domāju, miksēsim kopā šo te sprūs un darkoku koku, kuris bija priekš sacirtis un tā. Vat šādi te, jā, kaut kā tā, manuprāt, arī tīri būs labi, varbūt arī vēl šeit bišķīt, vat šādi, ļoti jauki. Es domāju, ka mēs vedosim tādus kā rakstus no kokiem, no divu dažādu koku veidiem, no šīta darkoku koka un no sprūs koka. Kādā veidā rakstus? Tādā veidā, ka tā kā viņi atkārtosies, manuprāt, tas izskatīsies labāk šajā gadījumā nekā kaut kā, nezinu, random, vienkārši bloki salikti. Tāpēc, jā, es domāju, ka darīsim tā, ka šeit tā kā maliņa būs no darkoku koka un pa vidu izmantosim sprūs koku. Manuprāt, kaut kas tāds tīri labi varētu izskatīties, tāpēc tagad būs bišķi man jāpakrafto visādas lietas gan no darkoku koka, gan no sprūs koka. Nē, es izdarēju visu to. Ai, tā nevajadzēja darīt. Un es domāju, ka mēs sāksim ar to, ka mums ir jāuztais tāda kā pāreja no šīs nepārāk skaistās portāla vietas uz šo te jaunizvieto tuneli. Un es domāju, ka mēs izmantosim visādus šos te kāpņu bloku pagriezienus, teiksim tā. Man ļoti patīk, nezinu, kāpēc ar viņiem visu kaut ko veidot, tāpēc mēs mēģināsim ar viņiem, nezinu, nosacīt eksperimentēt visādi, tā kā liksim viņas visādos pagriezienos un tā kā, piemēram, šeit, manuprāt, labi varētu iederēties, nezinu, šeit un šeit arī šie te sprūs kāpnes, vot šādā te veidā, tas jau liksies interesantāk, nevis vienkārši, ka tur būtu gluts un tā. Tāpēc es domāju, ka vien es turpināšu. Es domāju, ka vien šādi vien turpināšu, es vien lēnām veidošu šo te ceļu. Es domāju, ka viņš būs tiešām ļoti vienkārši un salīdzinoši ātri man uztaisāms. Noteikti daudz ātrāk nekā šis viss, ko šeit bija čakarējis iepriekš, ilgi taisījis un tā. Bet labi, tad laikam tiksimies pēc kāda neilga brītiņa, jums neilga brītiņa, kad es būšu šo te pabeidzis. Un tad laikam iesim vienu un izdarīsim pēdējo darbu šajā epizodē, izmantosim šo te bone meal un visu šeit apzaļumosim, teiksim tā. Šeit tā kā izskatās it kā jau būtu zāle, bet tas ir man tas mods ar nosaukumu laikam Better Foliage, jā, tā sauc to modu, kurš tā kā uztaisa, jau it kā tur būtu zāle, īstenībā tur nav. Vot kaut kā tā, man šiek, mēs varam arī dažas vietas tā kā izaudzēt arī šo divu bloku augsto zāli, lai izskatītos varbūt bišku tā labāk. Manuprāt, kaut kā tā, jā, tas manuprāt jau izstāsts diezgan interesanti. Ko jūs sakiet par šādu ceļu? Man patīk. Man patīk, kā viņš izskatās, var reāli saprast, ka viņš burtiski aicina mūs, lai mēs iet vien tālāk un tālāk. Protams, šeit būs daudz darba. Bet es domāju, ka mums tomēr vēl vienu reizi šis ir jāizmēģina. Es gribu vēlreiz redzēt, kā šis viss izskatīsies kopā ar šo te visu ceļu, un tas izskatās labi. Man patīk, kā tas izskatās. Es ceru, ka jums arī patīk šitā durvis un visa šī ideja, ko mēs šeit reāli arī šodien īstenojām. No sākuma es biju īstenībā diezgan skeptisks, jo es nebiju no sākuma kārtīgi izdomājis, kā mēs varētu šo te pilnīgi visu nosacīt automātiski uztaisīt, ka arī viss tā kā pazustu tās smilts. No sākuma es gribēju tā kā taisīt šo te visu ar pistoniem, tā kā, ka viņi tik uzstumti kaut kā augšā no apakšas, tās smiltis, viņas tā kā, jo es biju galīgi aizmirsis par to, ka šajā serverī vispār bija šī te feature ar šiem te dispenseriem un tā. Bet jā, manuprāt, tas izskatās labi, es ceru, ka jums arī patīk, kā šis viss izskatās, un izskatās jā, kur vienā vietā tas dirds pārvērtās par grāsu, otrādi grāsu pa dirdu pārvērtās, bet pēc kāda laika viņš man šķiet, ka viņš pāraugs. Es ceru, ka viņš pāraugs atpakaļ par parasto grāsu, es ceru. Es īstenībā, bet labi, kā paldies tev, ka skatījies šo epizodu, ja tev patika droši uzspied to laika pogu, kā arī abonē manu kanālu, ja tev vēl neesi izdarījis. Un tad tiksimies jau nākamajā Side SMP epizodē. Atā visiem!